No Eiropas rallija čempionāta posms tieši šeit Liepājā ir tiešām kaut kas liels. Man personīgi droši vien šis posms te Liepājā kaut kā paliks atmiņā uz visu dzīvi, tāpēc, ka tas ir mans pirmais rallijs un kaut ko tādu es iepriekš neesmu darījis. Jā, uzskatu, ka trasu sarakstījām diezgan labi. Jāsaka, ka Renim ir diezgan labi redzes atmiņa, daudzas vietas viņš atcerās un ir skaidrs, kā viņas izbraukt. Parastajā rallī ritmā ieejam iekšā un tad ir treniņa sacensības un servisa parks un viesnīca un nesanāk mazliet tā pabraukt apkārt paskatīties, bet šoreiz savādāk to Liepāja tāda ļoti tā kā mīļa pilsēta un tepat ir jūra un vasarā ir saule un vienmēr visi smaidīgi cilvēki. Tad iespēja par Liepāju ir paši labākie un liels gandarījums un ar prieku var staigāt apkārt skatīties un vērot, kā te viss ir izdevies sataisīts un uzturēt. Paskatījāmies uz Liepāju no putnu lidojuma, redzējām, no kurienes mēs iebraucām, kur Liepāja sazars, kur ir jūra. Interesanti, jā, uztaisījām Reini selfiju, vispār pirmie selfija Reini sadarbībā, jo tas laikam tā jau pasaules līmeņa braucējiem tas tā jādara, un tam man jāpieskaņojās ir. Kvalifikācijas brauciens jau ir pēc divām stundām, tad tiešām tagad sirsniņa pukas straujāk un tas satraukums ir. Priekšā 95-98% atdevu ir grūti nobraukt un nekļūdīties. Tāpēc es domāju, ka tēm vajadzētu bišu nomest, mēģināt braukt stabili. Also to thank you Raymond Storks with all his team for the fantastic job. They deliver us a very fantastic event with crazy winter condition. And I would like to thank also all the spectators who spent more than 48 hours in the snow with very bad conditions. Thank you very much for your patience. Katrā ziņā vakar bija ļoti smaga iesācēja diena. Šodien jau atradu savu labu ritmu, tad varētu teikt, ka rīt varētu braukt sacensībās. Bija ļoti interesants, ar lielisku organizāciju un viennozīmīgi jauna pieredze. Man kā trenerim un Reinim kā braucējiem. Ja te ir jākoncentrējies uz ļoti garu distanci, jābrauc, jāklausās, tad rallycrossā ir jākoncentrējies. Visa koncentrācija jādod ir 4 līdz 5 minūtēm, tā kā es nezinu, vai rallycross braucējiem ir viegli būt rallistiem un vai rallistiem viegli būt rallycross braucējiem, tā kā tas labi, es tāpēc mēģinu abus un gribu kļūt labāks vienkārši.